Es neesmu vienkārši šajā pasaulē, lai meklētu skaistāko vietu, zaļākās pļavas, saldākos ķīseļus un viesmīlīgākās viesnīcas. Es esmu šajā pasaulē, tāpēc, ka man ir komanda, virsniecība, virs manis, un viņi man pateica iet. Un tas ir tas, ko Jēzus saka. Tēvs man ir sūtījis, man ir jāizdara, manai dzīvē ir misija un uzdevums. Jaunieši, jūs neesat vienkārši šeit, šajā pasaulē, lai meklētu kādu smuku pretējā dzimumu būtni, un tad lakstotos un mīlinātos un sapņot par viņu. Jums ir augstāks uzdevums nekā tas, un jums šajā pasaulē ir misija. Un ja jūs to nepiepildīsiet, jūs palaidīsiet garām visu savu dzīvi. Jūs varat būt miljonāri, bet ja jūs nepiepildīsiet, kāpēc Dievs jūs nolic šajā pasaulē, jūs būsiet nožēlojami dzīves beigās.